Talsos starp vārdiem hokejs un ziediņš varētu likt vienādības zīmi. Ilgadējais hokeja treneris Imants Ziediņš pats ar šo sporta veidu sasirdis pusaudžu gados. Laika gaitā aplipinājis ne tikai savus dēlus, bet arī daudzus citus Talsu puikas. Ilgadējā trenera un Talsu hokeja kluba prezidenta dzīvē hokejs ieņem svarīgu lomu. Ar šo sporta veidu aizrāvies pusaudžu gados, kad katrs aizsalušais dīķis un ezers ziemā pārtapis hokeja laukumā. Viss nāca trenēties. Nu, galvenais, ka viņam patīk spēlēt hokejs, ja? Un nedomāju par tādām augstām lietām, ka tu turreiz būsi kaut kāds profesionāls. Pateicoties mīlestībai uz hokeju, iestājies arī toreizējā fizkultūras institūtā. Jau tad dzimusi doma par mākslīgā ledushalles nepieciešamību dzimtajos Talsos. Meklēju visādas projekts, es atceros, bija tāds sportbūvs, mācīja mums tāds veide. Es pie viņa iet runāt, un viņš man tā skatās, un tā jocīgi un saka, studenti Ziediņi, jums tāds, jūs pie pilnprāta gan vai tā. Viņš saka, Rīgā tik ir divas lidotas, un jūs ir kaut kur Talsos, kaut kāds mākslīgo ledu, viņš saka. 80. Gadu beigās, pateicoties personīgajam entuziasmam, daudzu cilvēku atbalstam, pirmais mākslīgā ledus laukums beidzot ticis ierīkots. Es esmu pilsētas patriots, piemēram, par to pašu es lepnums, ka mums ir tās lidotā. Un to arī, nu, braucot uz Rīgas sanāks, un vienmēr saka, oh! Pirmā slidotā. Imants Ziediņš no latviešu hokejistiem uzteica Artūru Irbi, kurš bijis arī Talsu hokeja kluba goda biedrs. Taču joprojām ar sajūsmu atceras laikus, kad sporta pilī spēlēja agrākais Rīgas Dinamo un tā slavenākais spēlētājs Helmuts Balderis. Joprojām tā ir tāda slidošana, nu, es tehniku es neredzu nevienam, nu, arī tagad, kas spēlē Dinamo, kāds viņam bija tas izrāviens un tas dribulis. Dēli Māris, Jānis un Aivars arī ir saistīti ar hokeju, tikai katrs atšķirīgā veidā. Līdz ko iemācījās slidot, ja, un es organizēju tās grupiņas, un viņam nebija tā, tā ka man tur briesmīgi jāpiespiež, ja. Ja viņi jau bija. Visu laiku man nāca līdzi, skaties, kā lielie puiki spēlē. Līdz ar to viņam iepatīkās tā spēle. Izrādās, ka hokeja fans savulaik dejojas arī tautiskās dejas un tehnikumu laikā spēlējis saksofonu. Pirms 10 gadiem uz 50 gadu jubileju dēls Māris tēvam atvedis jaunu instrumentu no Amerikas. Tas tāpat kā hokeja. Ja tu gribi labi kaut ko uzspēlēt, tad tev tur ir jātrenies. Tāpat, ja tu saksofonu gribi spēlēt, tad tev ir jāpirksti un lūps un viss, tad tev vismaz kā mēnesi jāpūš, lai tu kaut ko normāli var izpūst. Trenerim Imantam Ziediņam prieks, ka hokejs Talsos joprojām ir dzīves, jo puikas izvēlas to spēlēt. Tāpat gandarījums par tiem audzēkņiem, kuri neatlaidīgi strādājo tikuši arī līdz augstākajām līgām. Dace Mīriņa, Kaspars Virgzdiņš, Talsu televīzija.